Muzikāli sportiskais šovs dziļu hokejā, pasaules čempionāta hokejā laikā. Trešā spēļu diena Latvijai šodien. Mērosimies spēkiem ar itāļiem. Toms Prāvnieks, Kaspars Zviņskis atkal kopā ar jums. Divus mačus tom esam aizvadījuši. Pēdējais mačs mums ir iespiedies visspilgtāk atmiņā pret Kazahstānas izlasi, bet ne pārāk patīkami. Augšā, lejā, tagad atkal augšā. Ai, tiem kazahiem, es nezinu, es joprojām nevaru nomierināties. Trakākais tas, ka mums jau likās, un mēs jau zinājām, ka tā varētu viss beigties. Un tik līdz spēle sākās, palika drusciņi skumīgi. Tev nepaliks, man paliks skumīgi drusciņi. Man nepaliks skumīgi spēlē sākoties, es sāku satraukties, jo es jau esmu tas nelabojamais optimists. Es domāju, ka mēs uzvarēsim katru spēli katrā turnīrā vienmēr un tā pēdējos 20 gadus, vismaz kā minimums, vai ne? Bet pret Kazahstānu jā, sākoties spēlē un ieraugot, tās bažas par to, kā ir ar atjaunošanos pēc tā, kad mačs ir bijis iepriekšējā vakarā, laikam ir bijuši paties. Mēs izskatījāmies smagnēji un es atzīšos, pēc mača es biju labi, ka ir vismaz punktiņš. Vai ne? Labi, ka ir punktiņš. Un tā pirmā sajūta bija tāda, jāiemet pirmajiem, viss sanāks. It kā iemetām, bet tāpatās līdz galam nesanās tā īstā garša tajā spēlē. Bet kazahi arī zināja, ko viņi grib izdarīt tajā spēlē. Viņi nenāca, netaustījās, nu rekā, kā nospēlēja Latviju vakara Kanādu, nu skatīsimies kas un kā. Viņi nāca uzreiz presings virsū, viņi ņēma spēli no pirmā numura pozīcijas. Kad mēs tik maz esam metuši pa vārtiem? Šajā pasaules čempionātā mēs metam pa vārtiem maz. 14 metienus izpildījām par Kazahstānas valsts vienību, viņu vārds ar gvārtiem. Boba Hartlī vadībā tas ir jauns antirekords. Tik maz mēs nebijām metuši pēdējos trijos pasaules čempionātos, šis jau ir ceturtais ar Bobu pie stūris. Tas darīja nedaudz bažīgs un bija arī tāda laba sajūta. Ok, nākamā spēle ir ar itāļiem un ir brīvdiena. Ir viena brīvdiena pa vidu. Gan jau viss tiks sakārtots, gan jau viss būs labi. Tā mēs par Latvijas izlases, bet par pasaules čempionātu kopumā. Pēc četrām spēļu dienām. Tur ir tāds Rosols apakšgrupā. Kanāda, divas spēles, nulle punkti. Mūsu apakšgrupā, B apakšgrupā, pirmajā vietā tātad šobrīd Vācijas valsts vienība. Vācijai 6 punkti ir izcīnīti. Tad seko Kazahstāna, kuriem ir 4 punkti. Kazahi paņēma mūsu bullīšos, viņi paņēma Somas bullīšos pēc tam. Mēs ar 4 punktiem esam 3. Pozīcijā, Somija ir 4 punktiem 4. Pozīcijā, tad nāk ASV, Norvēģija, Kanāda un Itālija. Kā lai te sazīmē to četrnieku, kas beigās varētu iekļūt 4. Finālā? Nav slikti, tikai mums liekas, jā, mēs zaudējam Kazahstānu, bet kazahi ņem punktus no citiem. Tas jau padara to visu interesantāk, un tas to mūsu zaudējumu, it kā Kazahstānai vairs nedara, varbūt tik sāpīgi. Tā pašā laikā joprojām mums jāskatās uz Kazahstānu, jo viņi ir mūsu tiešie konkurenti. Nu jau cīnoties par vietu 4. Finālā un skaidrs, ka tas ir iztikas minimums. Nu jau jāsaka visām tevis nosauktajām komandām. Norvēģi, Itālija, tur varbūt drusciņi slidenāk ir. Bet pārējās viss iet uz 4. Finālu, un tās izšķirošās spēles mums jāskatās, kā nospēlēs Vācija ar Kanādu. Kas tur notiek grupā, jo šodien vakarā tieši Vācija ar Kanādu spēlēs. Kazahstāna, Vācija, tās ir spēles, kuras mums ļoti interesēs papildus tam, ko mēs redzam ar Latvijas izlases. Bet nu skaidrs, tagad visi paši rokās. Ir jāņem Itālija, un tagad ir sajūta, ka ir jābrauc šajai komandai pāri. Jo tagad vairs nav atrunu. Brīvdiena bija. Izgulēties varēja. Bija laiks uzspēlēt Call of Duty, droši vien arī bija. Dabūja, viss notika. Nu, tad tagad ir jābūt visam kārtībā, lai šo spēli aizvadītu godam. Nu, īsta atruna vairs nebūs. Tad tagad atkal jauns stāsts, jauna diena. Bet par Kazahstānas spēli man ļoti patika un prātā palika viena spilgta epizode tieši ar pie vārtiem. Ar Matīs Edmundu Kivlinieku. Atceries epizodu, kur viņam jārā no rokām, viņam cimzi pat ārā no rokām. Bet rociņa tā patās izlikās ārā. Viņš bija gatavs plīku rociņu ņemt to rīpu, ja viņš nāks pretī. Ja viņš būtu noķēris to rīpu, skaidrs viņam čempionāts būtu beidzies. Bet pašaizliedzīga izlase bija un tās epizodes, pašaizliedzīgās pie vārtiem, pat bez līdzutēm tribīnēs eskalējās ar katru minūtu. Tā kā super cepur nos mūsu komandu. Kā pie Hartlī, bez bloķēšanas nav variantu. Klausies, Toms, jau gribēju pajautāt par pasaules čempionātu kopumā pēc pirmajām četrām spēļu dienām. Cik nepateicīgs tev liekas ir tavējais darbs runāt pirms mačiem un mēģināt prognozēt, kas notiks? Zviedri ir zaudējuši Baltkrieviem, Zviedri ir zaudējuši Dāņiem. Nu, pārsteigums čempionāts pagaidām. Dānija es esmu brīdinājis, ka Dānija ir... Par Dāņiem tu brīdinājis. Par Baltkrieviem es arī jau kādu laiku jau brīdinu, ka tā ir komanda, kas ir pietiekami bistam. Bet arī es prognozēju, ka viņi vinnēs Slovākiju. Viņi kārtīgi norāvās no Slovākijas. Nākamajā dienā viņi ņem un vinnēja Zviedrus. Es jūtos tikpat apkaunots, kā hokeja viedo spēlē. Mēram tā, tu mēģini prognozēt, tad tev piemāna, tad tu atkal nenotic, un tad viņi atkal no otras puses. Bet labi, Baltkrievija ir spēks, tas ir skaidrs, Dānija arī kodīs otrā grupā. Un
Es teiktu, šī gada čempionāts būs pārsteigumiem bagāts, jo it kā top komandas ir nedaudz spēkā kritušās, it kā. Te pašā laikā mēs skatāmies uz Somijas izlases. Ar ko šis sastāvs lielos vilcienos atšķirās no tā, ko viņi spēlēja pirms pāris gadiem pasaules čempionātā, kad viņi uzvarēja? Varbūt nedaudz vājāks sastāvs, bet arī vietējo spēlētāju Mikslis un arī KHL spēlētāju un kāds tur no Ziemeļamerikas atbrauc. Tā formāts ir ļoti līdzīgs viņiem ar kapteini Ierindu Antilu. Jā, nu katrā ziņā man liekas, šajā čempionātā ir izlīdzinājies vairāk komandu spēks. Nu, tādā ziņā, ka komandas sastāvi ir līdzīgāk un mūs gaida ļoti, ļoti interesantas spēles vēl visā čempionātā. Noteikti priekšā mums noteikti arī gaida ļoti interesants šis raidījums. Dziļi hokejā vēl atlikušais, jo hokeja viedie erudīcijas spēle arī vēl būs. Mēs ar to mēģināsim beidzot uzvarēt. Mums ir pagaidām divās spēlēs, divi zaudējumi. Mums ir jāmēģina glābt savējais gods. Tāpat mēs, protams, arī ieskatīsimies Latvijas-Itālijas mačā vairāk, kurš šajā pēcpusdienā 4:15 jau ir gaidāms. Īpašais viesis mums būs ciemos. Un kā mēs noskaidrojam, kas pie mums ir īpašais? Mēs skatāmies, ko te viņš ir sastrādājis un vai testu ir izturējis. Nu, ja jau būs pie mums, tad testu ir izturējis, bet kāds bija tests, to mēs zinām, to mēs caur dziesmu noskaidrojam. Caur dziļu violetas dziesmu noskaidrojam, kāds tad bija mūsu īpašā viesa tests un kādu dziesmu šīs dienas mačam ir radījuši brīnišķīgie puiši no dziļu violetas. Čau, Māra! Čau, Māra! Klau, nu mēs zinājām, ka tu sarakstīji pasaules čempionātam oficiālo dziesmu. Arī mēs ar Nauri, mēs te cīnāmies, mēs rakstam mūsu Latvijas izlasei katrai spēlē pa dziesmai, kopā 7 dziesmas. Jā, jā. Un mums vajadzēja kaut kādu no tevis tādu ideju, nu, ko vēl mums tur pamēģināt? Jo divatā, zikā, nu, mēs divatā visu laiku. Jā, nu divatā jau ļoti labi, bet varbūt vēl labāk visai grupai pamēģināt kopā. Turaties, puiši, jums viss vēl ir priekšā. Ir skaidrs, ka jums tik daudz vēl ir iekšā. Mēs esam tik lepni, ka pārklīst varam. Par jums mēs krītam, par jums arī stāvam. Ātri, ātri, Latvijai vārti! Vārti, vārti, sarkan balsārti, ātri, ātri, Latvijai vārti. Vārti, vārti, sarkan balsārti. Mūs apciemo viesi no siltajām zemēm. Tiem ledus par augstu, to skaidri var redzēt. Tie zobu pastu ar makroniem jau. Basta, basta, uz laukumu jau kauts. Ātri, ātri, Latvijai vārti, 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 sarkan balsārti. Ātri, ātri, Latvijai vārti, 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 sarkan balsārti. Ātri, ātri, Latvijai vārti, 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 sarkan balsārti. Ātri, ātri, Latvijai vārti. Vārti, vārti, sarkan balsārti! Trešā grupas dziļa violets dziesma pasaules čempionātam, un kā redzējām, šīs dienas viesis Māra Upmanholšteina grupas astronauta solisti un šī gada pasaules čempionāta himnas izpildītāja. Čau, Māra! Čau, čau. Klausies, nu pirmais jautājums mums ir klasiskais pēc dziļa violetas dziesmām. Pirms tam, kad mums sanāca sporta cilvēkiem prasīt, un mēs prasījām, kā ir no sporta pasaules ielikt kultūras pasaulē, tev mēs prasīsim, kā ir sastrādāties ar dziļa violetas. Nē, nu viņi ir izcili. Tad, kad viņi rada, tad tu sāc pārdomāt par savu visu iepriekš darīto, vai ne? Man bija sajūta, ka viņi ļoti nervozēs, ka būs ar tevi jāstrādā. Zini, ka tomēr ar sportistiem ir viena lieta, bet tagad atnāk reku pro pretī uzreiz, tad tā drusiņi sarežģītāk, man liekas. Nejuti tādu spriedzīti no viņiem, jo viņi baidīja uz ledus kaut ko darīt, bet man liekas, ka šis baidīja viņus pat vairāk. Ne, man liekas, viņi vienkārši tur tādi pietāti pret sievišo dzimumu. Nu tā. Ļoti uzmanīgi bija. Ļoti uzmanīgi, bet man liekas, viss izdevās izcilt puišiem, jā. Šausmīgi lipīgs sanāca viņiem meldiņš. Ko tik sakot, kaitinoši lipīgs. Tas ir tas gabals, kuru tu dungo tāpat kā upstēt Didita gan dušā, vai ne? Un nepamani, ka tu viņu jau dungo un tad domā, kas tas tāds ir. Jā, jā, jo šis Itālijas gabaliņš man ir iesēdīsies galvā pilnīgi noteikti. Bet ir vēl viena dziesma, kas man ir iesēdusies galvā, tā ir pasaules čempionāta himna, kuru tu esi radījusi. Pastāsti mums, kāds bija tas radīšanas process?
Droši vien jāsāk ar to, ka tas viss uzaicinājums bija ļoti negaidīts un spontāns un pēkšņš. Kad apmēram tas bija tieši? Aptuveni divi mēneši pirms... Tas ir maz droši vien, vai ne? Es teicu, trīs mēnešus līdz čempionātām, tātad divi līdz mēs prezentējām dziesmu. Ja? Un tad divi mēneši mums bija laiks, un tas bija ļoti viegli, tāpēc, ka tad, kad tev pasaka, ka tev ir šāda iespēja, tad iedvesma nāk ļoti ātri, un jā, arī pateikt ir ļoti viegli, jo vienkārši saprat, ka tā ir iespēja, nu, kur otrais droši vien tik viegli neatnāks, vai ne? Es iedomājos, man savā mūžā, nu, kad ir bijis kāds paprasliets kaut ko izdara, es parasti sagatavoju 3-4 variantus. Lai, nu, rekur, šādi ir tie varianti, jūs varat izvēlēties, ko jūs gribētu. Tev bija uzreiz viena dziesma, viens variants gatavs. Jā, mums bija viens variants. Un par viņu dega sirsniņu un sāpēja sirsniņu, un tad bija uztraukums, vai viss būs kārtībā. Bet man liels prieks, ka par to nebija daudz diskusiju un strīdu. Par pašu videoklipu bija daudz vairāk komentāri, jāsaka. Par to pašu dziesmas ideju, tad viņa tapu uzreiz jau bija klāt, jo man, piemēram, arī, nu, Kaspars saka, viņam kaut ko piedāvā izdarīt, tad nu, man ir, piemēram, tā, es sagaidu pēdējo brīdi un tad tikai daru. Un tad panikā un tad kaut kas top. Tad jums viss bija tā ātri un strauji, ja uzreiz bija skaidrs. Nu, vispār tās beigas bija arī tādas drusciņi jau panikā, jo viens ir pirmo ideju radīt, un tad nākamais ir, kamēr visi noranžē, kamēr grupa dabū un to saundu, lai viss ir laimīgi, lai viss soliņi ir priekšplānā tieši tik, cik vajag, lai tas viss balanss ir, lai ir gana, lai bungu bīts ir gana lipīgs, ne, bet gana deisks un nu tā. Tā kā tas viss saranžēšanas moments, es teicu, ka bija sāpīgāks un garāks un noproducēšanas līdz galam nekā tā pirmā skica. Jo pirmā skica atnāca tā kā, un jau tu esi jau iztēlojies jau visu, kā visi dzied un dejo, un pats esi laimīgs. Ja? Un tad nāk tas sāpīgais pabeigšanas un sapakošanas moments. Tā kā tas bija grūtāk mums. Nu, dziesmu mēs dzirdam rādio, mēs viņu dzirdam dažādās straumēšanas vietās, bet mēs redzam arī videoklipu. Videoklips arī ir taps ļoti skaists. Videoklipā daudz cilvēku vispār piedalās. Vienu filmēšanas dienu, vairākas filmēšanas dienas? Bija nedēļas nogale. Pilna nedēļas nogale. Man liekas, ka kaut kas vēl tika piefilmēts arī pirmdienā. Es jau nebiju klāt visur. Likām, es gribētu teikt, ka es stāvēju klāt katrai ģimenei, bet es gribu pasveicināt visas ģimenes, kuras bija klāt, un pateikt, ka viņi ir mūsu iedvesmas avots. Un tas, ka tās hokeja ģimenes ir gatavas braukt, lai vien nofilmētos dažas sekundes no Lubānas pat un no Valmieras, no, nu, no dažādām tālām pilsētām. Ja. Labi, Valmiera nav tik tālu, bet no Lubāna gan. Ja. Lubāna ir tālu, Lubāna ir tālu. Ja. Un par to es gribu pateikt, ka tas klips vēlreiz apliecināja to sportistu garu, to, ka ja tu esi tajā iekšā, tad tev nav sāpīgi atbraukt to garo gabalu. Nu jā, jo tas ir tā vērts, tas viss iet uz tavu iekšējo, zin kā, nostiprināt, kad es esmu par to stāvu un krītu un esmu gatavs agri celties un tālu braukt. Un, nu jā. Bet tur, vismaz skatoties ar videoklipu, likās ļoti daudz dažādas, interesants ģimenes, interesants personas. Nu, kā to tik tā izvēle krita vienas, otras aicināt, kā tas viss vispār veidojās, filmējot videoklipu, jo, nu, man liekas, šobrīd ir, es nezinu, nevar saprast, ir daudz cilvēku, maz cilvēku, kas grib iesaistīties videoklipu filmēšanā. Kāda ir tā situācija tur? Jā, nu, patiesībā nebija nekāds castings, kurā mēs uzrakstītu, ka vajag, nezinu, no trīs tur pusauģes un kaut kādas tur meitenes vai kaut ko. Hokejistu čatiņi ir tikpat aktīvi kā bērndārs vecāku čatiņi, kā es noprotu, ja? Hokeja ģimeņu čatiņi. Un tad pietika ar dažiem šiem WhatsApp čatiem, lai būtu pilns ar piedalīties gribētājiem. Un tas ir foršais, ka tās ģimenes ir īstas, viņas nav atlasītas pēc kaut kādiem parametriem, viņas ir īstas, ģimenes nav aktieri. Un attiecīgi katrai jau viņai ir savs stāsts. Ir arī ģimene, kur mamma ar puiku ārstējas abi onkoloģijas nodaļā, tā kā ir ļoti dažādi šie stāsti. Un ir ģimene, kur gan vecākā paudze, gan jaunākā ar hokeju nodarbojās. Un tas ir tas unikālais, ka neviena no šīm ģimenēm nav divas, nav identiskas, un katra nes savu stāstu, un tāpēc arī, man liekas, ar to arī ir stiprs tas klips, ka viņš ir īsts, jā. Nu, gribās teikt, protams, katra ģimene, katrs cilvēks, mēs esam unikāli, bet konkrēti tos cilvēki. Daži unikālāk par citiem, jā? Nu, ne jau tā, ka daži ir unikālāk par citiem, bet ir kaut kas, kas vieno visus tos cilvēks, kas bija klipā, tā ir mīlestība pret hokeju. Un latviešu tautai jau tas hokejs patīk, un vēl viens cilvēks, kuram ļoti patīk hokejs un kuram arī ir jāmeklē iedvesma, čempionāta laikā ir Gatis Šļūka. Gatis Šļūka zīmē karikatūras katrai spēļu dienai. Un Gatis ir arī uzzīmējis šai dienai karikatūru. Pirms mača ar Itāliju varam paskatīties visu kopā, kāds ir Gata meistardarbs. Kiber Itāļi. Telefoni uz ķiverītes.
Tas droši vien ir galvenais treneris, kas ir uz galvas, jo Itālijas valstsvienību vadīs attālināt galvenais treneris. Viņš nevar būt ar komandu kopā. Ļoti laba ideja. Es īstumā, ja varētu visu spēlētājs aprīkot ar kaut kādām video filmēšanas ierīcēm, es domāju, treneris varētu būt tik labi iespēja. Atsevišķās epizodēs iespējams lieka nelamājot kādu spēlētāju, ka viņš nav izmantojis to situāciju, jo viņš redzētu to spēlētāju acīm. Tagad tiesnešiem ir tās kameras. Jā, to kameras. Spēlētājiem. Spēlētājiem tādas pašas. Jā. Tas ir nākamais solis varbūt. Nākamais solis ir, ka vienkārši spēlētāji ir mājās vai ne? Tā 3D virtuālā realitāte un mums ir kaut kādi mazie robotiņi uz laukumu. Un bez traumām viss iztiek. Tād mēs iztiek bez traumām. Bez sportā kritieniem, vai ne? Mēs varbūt trietā varētu kādu jaunu sporta veidu izdomāt, bet tam mums droši vien vajadzēs tādu garāku brainstormu. Šodien patentēsim, jā. Es domāju, pēc tam varēsim padomāt un patestēt arī paši. Bet nu, hokejs tagad čempionāta laikā, protams, viena no lietām, ko viņi saka tajās ratējās sarunās, kas viņiem ir ar mediju pārstāvjiem, ir dīvaini, nav līdzutēji, bet paldies līdzutējiem, mēs jūs jūtam, mēs jūs redzam gan pēc spēles pie arēnas, pie viesnīcas. Viesnīcā viņus dzirdot diezgan daudz. Dienas laikā, bet nu Mārti arī tavs karjeras posms pēdējā pusotra gada laikā ir bijis koncerti bez skatītājiem. To, kā to ir iespējams vispār sagramot mūziķim, man liekas, jo visu karjeru pieļauj, tu smelies enerģiju no faniem saviem, kad viņas koncertos redzi, tagad ir esat filmējuši koncertus, bet studijā, un tev ir jānodot tā enerģija tam klausītājiem, skatītājiem, viņu neredzot. Nav super sarežģīti. Tādā ziņā ir liels, ka es neesmu solisti, bet mums ir grupa, un tad mēs varam spēlēt viens otram. Bet viens ir spēlēt televīzijas, piemēram, pasākumā, jā, kad tev ir stipri jāiztēlojas tā publika, bet nu jau jaunums ir tāds, ka mēs esam spēlējuši, piemēram, online koncertā, kur priekšā ir lielais čata dēlis, un tad koncertu skatītāji var komentēt tur, o, Mārta, smuka kleita, jā, un tad galvenais nelasīt dziesmas vidū, tad var pazaudēt tekstu, zin kā, aizraujoties un sākot smieties, piemēram. Bet vispār tas dod pat jauna veida tuvību, kad ne tikai tu redzi tur rociņas vai aplausas dzirdi, bet ka tev reāli dziesmas vidū var kaut ko komentēt, o, šī man mīļākā dziesma, vai, nu, labi, ka neviens nesāk tur gari jautāt, neskār rādā šī rinda, piemēram, vārdiem, bet idejas, ka tev uzreiz ir, ko runās starp dziesmām ļoti daudz, jo ir sabiruši komentāri, tad tu vari tas atbildēt. Tas arī varētu būt kaut kas tāds, ko var pārnest uz nākotni, kad tev koncertu laikā ir tāds ekrāns, kur cilvēks var paņemt telefonu un uzrakstīt, šī ir man mīļākā dziesma. Elektroniskā VIP lože. Elektroniskā VIP lože. Jā, VIP lože. Kad mēs inovatīvi šodien ņemam sporta vienas? Divas labas idejas jau, vajag tikai patentē to visu ātri. Tagad kāds klausās un droši vien jau sit augšā patentē. Bet par uzlādēšanos un atkal izlādēšanos savā ziņā varētu teikt par hokeju mājās. Kurš ir tas, kurš uzlādējās spēles laikā varbūt mājās, un kurš varbūt tas, kurš vairāk izlādējās mājās? Vai tieši ir trakāks, mierīgāks? Kā tā situācija hokeja laikā ir tavās mājās? Mums mājās vispār ir, mēs esam secinājuši, ka dzīve nav godīga, jo tas galvenais fanotājs ir mans vīrs, savukārt hokeja himnu rakstu, oficiālo dziesmu rakstu es, ja, un tad mēs domājam, kur te ir kaut kāds... Viņš nebubināja zem degunu. Nē, nu viņš tieši to arī teica, dzīve nav godīga. Varbūt kaut ko ieteica, ko varētu, jo kam obligāti ir jābūt. Neklausīšos, ja to neieliks. Nē, nu viņš ir tas, kurš man vienkārši tā kā iebrīfē, kas notiek, lai es esmu lietas kursā par notikumiem galvenajiem ja šajā pasaulē. Un viņš ir arī tas, kur es sen esmu secinājis nosaukus, ka viņš nav mājās tad, kad ir hokeja spēle, jo es esmu mājās, kad ir hokeja spēle, bet viņš it kā ir, tā kā fiziski ķermenis ir, bet viņš neko nedzird un vairs nereaģē ne uz ko, jo viņš spēlē. Un starp citu, ja jūs nezināt, pusi no uzvaras punktiem ir tāpēc, ka mans vīrs tik labi atbalsta. Tā, Goram sveicieni. Man ir arī sava tradīcija, kad mēs uzvaram. Otra puse no tevis, jā. Otra puse droši vien nāk no manas, man tā liekas. Māra, milzīgs paldies, ka atradi laiku šodien paviesoties kopā par mums. Atgādinam Māru man Holšteina pie mums ciemojās grupas astronauta solista un šī pasaules čempionāta himnas autori, bet dziļi hokejā turpināsies ar erudīcijas spēli. Hokeja viedie. Mēs ar Tomu divatā pret hokeja faniem atgādināšu pirmajos divos raidījumos mūsu ar Tomiņu putuš, nopēra. Vai mēs nākam atpakaļ, Tom? Skatamies! Viņa prāts ir ass kā slīdes. Jau kopš bērnības viņi ir gribējuši kļūt par policistiem, bet kautiņš ar uzņemšanas komisiju policijas akadēmijā viņu sapnim pielika punktu. Viņi ir hokeja viedie. Bet vai ar to pietiks, lai pieveiktu hokeja fanu Jēkabu Leju? Viņš ir rīdzinieks. Viņa mīļākais hokejists ir Martiņš Karsums. Savukārt, prognozējot šī vakara spēles rezultātu, latviešu itāļus pieveikšot ar 4
viens. Pieci jautājumi, viens uzvarētājs. Nu, lūk, Jākaps jau pa slideno ledu ir klāt, bet redzēsim, vai slidena būs šī spēle mums vai viņam. Galu galā rezultāta ziņā iepriekšējās divas reizes nebija tādas, kas mums darīja godu. Skatīsimies, kā šodien būs noteikums. Pavisam vienkārši atgādināsim. Pieci jautājumi tev, tev būs atbilžu varianti. Pieci jautājumi mums, mums jautājumiem atbilžu varianti nebūs. Kaspar, kas uzvarēs? Ja tu atbildi vairāk jautājumiem kā mēs, tu uzvar un saņem balvas no LMT. Ja tu atbildi uz četriem jautājumiem, mēs atbildam uz četriem jautājumiem, arī tad tu esi uzvarētājs un saņem balvas no LMT. Ja tu atbildi uz mazāk jautājumiem pareizi kā mēs, tad uzvarētāji esam mēs ar to, mēs ar to. Bet mēs no Latgales, pagaidām šajā spēlē vēl reiz nav noticis. Labi, tā nav noticis. Tā pagaidām vēl nav noticis, bet mēs ceram, ka tas mainīsies šodien. Pirmais jautājums Jākab ir tev. Pasaules čempionātos elites divīzijā visvairāk vārtus guvis Laurs Dārziņš 22. Nosauciet hokejistu, kurš pēc šī rādītāja ierindojas otrajā vietā ar 17 vārtiem. Aleksandrs Semjonovs, Mārtiņš Cipulis, Miķels Rēdlihs vai Aleksandrs Ņiživīs? Aleksandrs Ņiživīs. Tā ir tava gala atbilde? Jā. Atbilde pieņemta. Atbilde nepareizi. Aleksandrs Semjonovs. Ai, man Semjonovs, es vienmēr viņu atceros no olimpiskās kvalifikācijas Latvija-Baltkrievija. Viņš ielika banku vienu. Tad. Ņiživiem, ja es nemaldos, ir punkti visvairāk, vai ne? No visiem hokejistiem. Leonīts. Viņam ir goli. Tam bija jūs. Viņam ir goli. Tam bija jūs. Ņiživiem bija visvairāk spēles. Spēles. Otrais jautājums, pirmais jautājums viedajiem. 2016. Gadā Latvijas pasta sērijā Latvijas Republikai 100 izdeva Latvijas hokeju un veltītu pastmarku. Uz tās bija attēlot 5 hokejisti – Helmuts Balders, Artūrs Irbe, Sandis Ozoliņš, Kārlis Skrastiņš un nosauciet 5. Hokejistu. Kurš mums tagad trūkst? Es gribētu teikt par mūsu… Vēl viena NHL spīdekli, kurš rezultatīvāko sarakstā joprojām ir augšā. NHL, es domāju, par NHL. Jā. Tu domā to pašu? Tā bija. Man pirmā doma jā, bija tieši tāda pati. Jo tie ir Latvijas hokejs maks var NHL cilvēki. Balders spēlē NHL, Irbe, Ozoliņš, Skrastiņš. Nu, un tad es varu likt uz Sergeju Žolto kā uz 5. Cilvēku. Jūs atbildi? Mūsu atbildi būs Sergejs Žoltoks. Atbildi pieņemta. Pareizā atbilde – Sergejs Žoltoks. Labs sākums mums. Otrais jautājums Jākabam. Kāda ir Itālijas hokeja izlases iesauka? Gliezurri, jeb zilie, Idavioli, jeb velni, Nerazzurri, jeb melni zilie, vai Bianco Azzurri, balti zilie? Dēju variants – balti zilie. Vai tā ir tava gala atbilde? Jā. Atbilde pieņemta. Pareizā atbilde. Glī Azurri. Vienkārši zilie. Es arī liktu uz to pašu. Es būtu arī Es to kaut kur tu biji izlasījis. Varbūt tā bija cita izlase. Volejbolis kaut kāda varbūt. Nu, viņiem jau katrai izlase ir savs iesauks. Viņiem nav kā mums. Mums ir vilki futbolā, mums ir vilki volejbolā. Mums ir lauvas sirdes hokejā. Nu, tur mēs esam izdomājuši bišķiņ savādāk. Labi. Otrais jautājums viedajiem. 2002. Gadā par pasaules čempioniem finālā apspēlējot Krieviju ar rezultātu 3-2 pirmo reizi vēsturē kļuva Slovākijas izlase. Kā vēlāk izteicās komandas ģenerālmenedžers Peters Šķastņīs, tad tas ir nozīmīgākais notikums Slovākijas vēsturē pēc neatkarības atgūšanas. Nosauciet hokejistu, kurš guva izšķirošos vārtus 100 sekundes pirms pamatlaika beigām. Pirmais, kas man nāk prātā, kuru gribas uzreiz nosaukt. Nu, cik tas šauja ārā. Tas ir Miroslavs Šatāns, pirmais, ko es gribu man, uzreiz. Jā. Un es, principā, laikam gribētu uz to arī... Tu gribi palikt pie Miroslavs Šatāns. Jā. Man gan kaut kā prātā atmiņā viena reize, kur viņš sēž bēdīs laukuma malā, bet tas ir reize, kad viņš ir zaudējis. Tāpēc es domāju, vai viņš tad bija vai nespēlē izlasē vispār. Uz to čempionu. 2002. Gadā, kur spēlē Miroslavs Šatāns. Viņš, man liek, viņš... Buffalo Sabres. Viņš bija Buffalo, nevis New Jersey, jā? Viņš nebija Buffalo. Vēl New Jersey. Jā, viņš bija Buffalo Sabres. Un Buffalo Sabres 2002. Gadā nespēlē Stanley Cup cīņā. Jūs gala atbildi? Es domāju, ka nespēlē. Viņi līdz kausa finālam tika 2000. Es domāju, ka tas ir Šatāns. Ja mēs teiksim Miroslavs Šatāns. Atbildi pieņemt. Pareizā atbilde. Peters Bondra.
Tu neticēsi, tas bija mans otrs variants. No vien? Nopietni, tas bija mans otrs. Vašingtonā viņš toreiz spēlē. Vašingtonā gan nespēlē play-off, to es droši. Ja tu būtu pateicis, iespējams, mēs arī iet uz Bondi. Trešais jautājums Jēkabam. Kopš olimpiskās spēles un pasaules čempionātus hokejā rīko atsevišķi, tikai vienai izlasei ir izdevies vienā gadā uzvarēt gan olimpiskajās spēlēs, gan pasaules čempionātā. Nosauciet izlases, kas to izdarīja 2006. Gadā. Kanāda, Krievija, Čehija vai Zviedrija. 6. Gadā bija pasaules čempionāts Latvijā, vai ne? Tas bija Rīgas čempionāts, jā. Kanāda. Tavu galu atbildi ir Kanāda. Jā. Atbildi pieņemta. Pareizā atbilde – Zviedrija. Zviedri. Tie bija Zviedri, jā. Kas gan olimpiskajās spēlēs, gan arī pasaules čempionātā. Nedaudz negaidīt uzvarēju. Piemānīja visus. Piemānīja pilnīgi Piemānīja visus. Trešais jautājums Viedijiem. Itālijas hokeja izlase. Pasaules čempionātos hokejā piedalās sākot ar 1930. Gadu. Savu augstāko vietu tā izcīnīja 1953. Gadā. Kurā vietā pasaulē tā ierindojās? Uzreiz sākam likt kopā, kuras izlases tajā laikā vispār spēlē pasaules čempionātā. Čehi stabili, to mēs no iepriekšējās reizes zinām. Čehu, Slovākija, Kanāda, SRS, Zviedrija. Nu, mēs nedodam taču Itālijām vietu pusfinālā. Nē, pusfinālā noteikti. Līdz ceturtdaļfinālā viņi būs ceturtdaļfinālā, jā, būs pīkuši vien. Tur tas izspēles formāts tajā laikā bija citādāks. Tur bija citādāks par tiem fināliem. Droši vien, jā, bija citādāks izspēles formāts, bet es teiktu, tur piektā vieta. Man arī gribas teikt piektā vieta, jo kaut ko tādu to laiku arī Šveice mēģināja sagribināt. Man tiešām kaut kur sajūta, ka piecinieks Itāļiem vienreiz ir izdevies. Un jautājums, kā viņiem ir bijis ar sastāvu, vai bija kaut kāda kanādiešu Itālijas izcelsmes un tā tālāk. Tas viņiem var spēlēt, tas, kas arī Lielbritānijas ar citu nospēlē vien brīdi. Jūs gal atbildi. Bet lai iet piecinieks. Ja mēs teiksim pieci, tad... Nu, tas var, tas kaut kas grandiosis, kaut kas piecīt izņemt ārā. Nu? Piektā vieta. Pareizi atbilde. Ceturtā vieta. Tā ir tikai tava vaina, jo tu teici, ka nebūs četrniekā. Ceturtais jautājums Jēkabam. Nu, pagaidām mēs esam priekšā ar 1-0 pēc 3 jautājumiem. 2008. Gadā Starptautiskā hokeja federācija sastādīja Latvijas zelta izlase. Tajā bija iekļauts vārdsargs Arturs Irbe, aizsargs Kārlis Krastiņš un Sandis Ozoliņš, uzbrucēji Helmuts Balders, Sergejs Žoltuks un Zemguts Girgensons, Oļegs Znaroks, Harijs Vītoliņš vai Leonīds Tambījevs. Leonīds Tambījevs. Tā ir tava gala atbilde? Jā. Noteikti. Kāpēc tev liekas, ka tam bija jūs? Jo man liekas, ka viņš bija rezultatīvākais. Viņš ir rezultatīvākais. Viņš nav iekļauts iepriekšējā sarakstā, nu, pie pārējiem. Atbildi pieņem. Leonīds tam bija jūs. Pareizā atbilde? Oļegs Znaroks. Oļegs mums jau iepriekšējā raidījumā izskoloja. Oļegs mums māna. Es būtu šāvis uz Oļegu Z. Ceturtais jautājums Viedijiem. 1998. Gadā uzreiz pēc olimpiskā hokeja turnīra Starptautiskā hokeja federācija veica izmaiņas hokeja noteikumos. Tās uzskata par būtiskākajām noteikumu izmaiņām mūsdienu hokejā, kas ļauj padarīt spēli rezultatīvāku, pateicoties pretuzbrukumiem. Kas tās bija par izmaiņām? Tā. Zini, kas es jautāju par IHF un tiem noteikumiem, jo NHL vēl kādu brīdi bija divu līniju piespēle. Un vai IHF pirms tam bija vai nebija tā divu līniju piespēle, ka tu nu, no savas zonas pāri centram nevar dot? Jā, nevarēja dot pāri centram. Man gribētu, nu tas dod pretuzbrukumiem, tas dod īsto rādi. Nu, tas ir īstenībā vienīgais, kas arī iedarās. Nu jā, jo kaut kāds hibrīd pārmetiens radās tas bija ļoti nesen. Tagad, tas bija krietni vēlāk. Es domāju, ka tā ir divu līniju piespēle. Atbildi pieņemta. Pareizā atbilde? Sarkanās līnijas. Nu jā, sarkanā līnija, divu līniju piespēle. Malacīt! Punkts viedējiem. Jēkab, noslēdzošais cieņas un goda jautājums tev. 2019. Gada pasaules čempionātā hokejā par pasaules čempioniem finālā rezultātu 3-1 pieveicot Kanādu kļuva Somijas izlases hokejisti. Kuru reizi viņi 2019. Gadā kļuva par pasaules čempioniem? Ceturto, trešo, otro vai pirmo reizi? Pirmo, nē. Trešo? Tev gal atbilde? Trešo reizi. Jā. Atbildi pieņemta. Pareizā atbilde. Trešo reizi. Punkts nopelnīts. 95. 2011. bija. Un 2019. 19.
Noslēdzošais jautājums viediem. Latvijas hokeja izlases pasaules čempionātā A grupā debitēja 97. gada 27. aprīlī, kad čempionātā pirmajā spēlē tikās ar ASV izlasi, kurai zaudēja ar rezultātu 4-5. Nosauciet Latvijas izlases hokejistu, kurš guva pirmos Latvijas vārtus augstākajā divīzijā. Nu, es zinu, kurš bija rezultatīvākais hokejs 97. gadā. Brauc cauri. Brauc cauri. Kaut kur liekas sajūta, ka tas bija aizsargs. Tev tā liekas vai nē? Es atceros spēles gaidu, atceros, ka bija vēl viens 4 tajā spēlē, ka mēs vēl līdām atpakaļ no viņas. Beigās bija 5-4, to scenāriju atceros, un apgriezt scenārijs bija spēlē ar Itāliju pēc tam. Čudinovam bija gols tajā spēlē, bet es nezinu, vai tas bija pirmais gols. Viņš vienu iešķēl. Man arī liekas, jā, man arī liekas, viņš tas vienu noteikti iešķēl tajā spēlē. Pak pret amerikāņiem. Viņš neiemet pret Kanādu. Jūsu atbilde? Labi, tātad mūsu variantē. Vai tas ir Čudinovs, vai no tas ir Beļauskis? Tas vēl Beļauskis. Un kaut kur ir jābūt Beļauskis. Viņš krāmēja vēlāk Beļauskis. Gala atbilde? Laviņš? Nē. Čudino, labi, liekam uz Čudino. Tad liekam drīzāk uz Čudino. Drīzāk viņš nekā kāds cits. Sergejs Čudino. Jā. Atbildi pieņem. Pareizā atbilde – Sergejs Čudinovs. Ar rezultātu 3-1 uzvar viedie. Jākab, tev, man liekas, tiešām nepaveicās. Tev bija super sarežģīti jautājumi. Es atzīšos uz tiem jautājumiem, kas bija tev. Arī es tevi visur būtu minējis. Šoreiz kārts nesakrīts tavā pusē. Nu, bet Itāļi ir viltīgi. Itāļi ir viltīgi, tāpēc esam uzmanīgi. Ar Itāļiem vienmēr jābūt uzmanīgi. Ir viltīgi. Jākab, paldies, ka piedalījies spēlē. Paldies jums. Visu labu. Nu, beidzot, mums tas ir izdevies. Mēs esam atsējuši, maisam galu. Maisam galus ir atsaucis. Malac, Tom, tu bija labs. Hokeja viedu jūs uzvarējām, pirmais panākums mums ir, bet šodien mēs gaidām otro uzvaru Latvijas hokeja izlasei. Mums ir hokeja viedu jūs 1-2 bilants, bet tā situācija mūsu apašgrupā. Pamatīgākais Rosols. Pirmajā vietā pēc divām spēļu dienām grupā, tā tad ir atgādinam, Vācija ir pirmajā pozīcijā, tūdaļ arī droši vien mēs redzēsim, kāda ir apašgrupa. Jā, skatāmies. Vācija, Kazahstāna, Latvija, Somija. Ja kāds tev pirms čempionāta pateikt, kaut vai, ka tu pirmdienas rītā šādu tabulu redzēsi. Kanādai nullīt, kā tad, protams, Itālijai nullīt, it kā viss pareizi, bet tur, protams, bez ironijas. Ka? Itālijai nullīt ir, protams, bez ironijas. Jā, bet redz, tas augšgals ir tik interesants, un kas notiks tālāk turnīrā, tas ir vēl liels noslēpums. Jo projām grupas favorīti ir gan Somi, tāpat arī ASV, un tas, ka Kazahstānai izdevās uzvarēt, tas, protams, ir lieliski, bet Somijai piederēja liels pārsvars, izņemot pagarinājumu. Pagarinājumā, latviski sakot, vazāja Kazahstāna Somas, un tas bija diezgan pārsteidzoši. Bet ir atsevišķi personas, kas to Kazahiem varēja izdarīt. Šodien, ja mēs skatāmies uz šīvakar spēli, diez vai Itālijai ir šādi spēlētāji, bet es ceru, ka mēs līdz pagarinājumam nemazam nenonāksim šodien. Tā nedrīkst būt. Es domāju, ka šodien mūsu hokejistiem ir viss noteikti jāizšķir krietni ātrāk nekā papildu laikā, kas tad varētu būt tie galvenie darītāji. Ceram mēs noteikti uz Lauru Dārziņu. Laurim Dārziņam spēlē pret Kazahstānu izdevās gūt vārdus. Laurim 10. Pasaules čempionāts pēc kārtas, kurā viņš ir guvis vismas vienus vārdus. Tāpat arī Rihards Bukarts izgājienā vienatnē pret vārdsargu. Skaisti. Mēs zinām, ka viņš ir meistarīgs cilvēks. Viņš var piemānīt ne tikai vārdsargu, bet arī pats sev vienlaiks un tāpat gūt vārdus. Tieši tā. Esam izcēluši arī Kristiānu Rubīnu. Gribētos jau domāt, ka šodien tās galvenās zvaigznes būs uzbrucēji. Par aizsargiem un vārdsargiem mēs nesatrauksimies, bet bez aizsargiem un vārdsargiem hokejs neeksistē. Bet arī ušā no zilās līnijas. Un skatoties iepriekšējo spēli, kas bija Itālijā ar Norvēģiju, nu vārdsargs vismaz sākumā pirmo periodu pamatīgi peldēja. Un tie metieni, kas lido iekšā sākumā, ieiet zonā metiens no tālākas distances, kas varbūt nav pat pats sarežģītākais, tās rips lido vārtos, ir jābūt metienu krusē. Nedrīkst būt tas, kas bija iepriekšējās spēlēs, ka mēs esam otrais numurs, kā arī pret Kazahstānu tas bija. Mums ir jāorganizē spēle un ir jāšauj pa tiem vārtiem. Citi var izdarīt 30 plus metienus pa Itālijas vārtiem pat vairāk. Mums ir jāspēj izdarīt to pašu. Jāsagāt, vārtsargs arī var kļūdīties, un to viņš iepriekšējās spēlēs ir spējis izdarīt. Tā kā ir viss atkarīgs tieši no paša spēles un pašu rokām. Ne tikai uzbrucē, bet arī aizsargu un aizsargi. Mums ir spēcīgi metienu autori. Kristaps Zīle var uzšaut no zilās līnijas. Iespējams, viens no spēcīgākajiem izlases džekiem, kas var kārtīgi ielikt spēku metienā. Cibuļskis, Balīnskis, Rubīns. Gaidām metienu.
neviens no šiem džekiem arī no zilās līnijas. Pirms praktiski pāris minūtēm, gribas teikt, ir noslēdzies Latvijas izlases spēles dienas treniņš no rīta. Rīts lidošana. Rīts lidošana, nosauksim to tā, nevis treniņi. Parasti tajā piedalās tie hokejisti, kuri mačā nespēlēs. No vārtsargiem viens vārtsargs bija. Tas bija Matijs Kivlinieks. Šorīt uz ledus, kurš pirmajās divās spēlēs stāvēja vārtos. Tātad mēs varam gaidīt, ka vārtos nestāvēs Kivī, bet būs vai Pudenovs vai Kalniņš. Pudenovs vai Kalniņš. Un tagad, es nezinu, metam monētu, mēģinam saprast, vai tomēr liekam priekšroku uz Pudenovu, jo viņš iepriekšējās spēlēs ir sēdējis turpat malā. Vai tiešām Kalniņš ir nolikts tālāk, un vai mēs viņu neredzēsim pasaules čempionātā. Bet es jau pirms čempionātas kandidāju pirmajās dienās. Es gribu redzēt Jāni Kalniņu vārtos pasaules čempionātā. Es nezinu, tic, netic viņam treneri, bet es ticu Kalniņam, redzot to, kā viņš spēlē stabili spēlējis ar jebkuru pretinieku kontinentālajā hokeja līgā ar Jokerit. Man liekas, ka Itālija ir viņa pretinieks, kur tagad viņu ielikt vārtos. Ja tev vajag stabilitāte, tev ir Jānis Kalniņš. Ja tu gribi stabilu spēli no sākuma līdz beigām, varbūt bez kaut kādiem lieliem brīnumiem, Jānis Kalniņš. Nu, Tas ir tavs cilvēks. Tu lieliski zini, ka neoficiāla informācija skaļa un pie ieslēgtiem mikrofoniem tev neviens to neteiks. Bet vārtsargu spēka rangs šobrīd Latvijā ir Kivi, Pudenovs, Kalniņš. Tā runā, tāds baumas klīst, tās baumas klīst, bet šī vakara spēle būs kaut kādā mērā arī atbildes tam. Jo mēs par to visu laiku runājam, kā ir patiesībā, to mēs redzēsim tieši vakarā uz spēli. Bet tas ir galvenais jautājums, kā izskatīsies vārtsarga līnija, tas ir numur viens. Otra lieta, kuri būs noritēti uzbrucēji šajā spēlē, tas arī ir jautājums, kuri spēlēs, nespēlēs. Jo, piemēram, rīt treniņās bijis Bičevskis, bijis arī Miņķels Rēdliks. Viņi bija iepriekšējā spēlē, vai tiešām viņi atkal liek sārā no sastāva, bet pati svarīgākā informācija droši vien tā, ka Oskars Batņē ir kāpis uz ledus. Tā ir laba ziņa. Laba ziņa tāda, ka viņš var slidot, ka viņš ir uz ledus, bet vai viņš iesaistīsies vēl pasaules čempionātā pie tām traumām, kas ir viņiem, tad ir diezgan... Tas būs ļoti sarežģīti, bet ceram uz to labāko. Atgādināsim, Oskars Batņa spēlē pret Kanādu, gūt ceļkala savainojumu, izskatījās diezgan briesmīgi, neizskatījās labi. Šodien Oskars ir uz ledus un vismaz mēģina slidot un ir piedalījies slidošanas procesā. Bet šīs dienas pretinieki – Itālijas valstsvienība. Boba Hartlī vadībā mēs ar itāļiem tiksimies jau trešo reizi. Es kaut kā no atmiņas to, protams, savus esmu izdzēsis, bet paskatoties, kā ar itāļiem pēdējos divos mačos ir gājis, jau gāja grūti. Mēs uzvarējām, bet gāja grūti. 2017. Gads modelējot to situāciju, kas bija toreiz pasaules čempionātā Ķelnē, mēs arī sākām ar uzvarām. Mēs sākām ar uzvaru pār Dāniju, vai ne? Tas turnīrs ieskrienās atkal trešā spēle ar Itāliju. 2-1. Un tā līdz ar nagiem izdevās izraut to spēle, gan metiena, krusa, viss bija. Tāpat sanās grūta tā spēle. Viņam, protams, viņu numuru viens vārtsargs Bernards šajā pasaules čempionātā nav. Tā ir puse no Itālijas uzvaras, kad viņiem vispār ir tuvumā uzvarē. Viņa nav šajā gadā, bet tas pats arī iepriekšējā pasaules čempionātā. Met no visām pusēm, kurām grib, bet tā ripa vārtos neiet. 3-0 beigās uzvar, viss ir kārtībā. Bet cik tas bija nervos toreiz, un nebija tā, ka arī pretiniekam nebija momentu. Gan pretuzbrukumi, tās lietas ir, un tas, kā viņi spēlēja, piemēram, šajā čempionātā pret Vāciju. Viņam bija 14 metieni tikai. Tikai 14 metieni Itālijā pret Vāciju. Viņi zaudēja ar 4-9. 4 vārti no 14 metieniem. Arī Norvēģiem viņi iemet vienu ripu, zaudējums Norvēģijai 1-5. Itālijas izlasē bija viena no tām komandām, kura visvairāk COVID-19 situācijas skār viņiem. Viens no jaunākajiem sastāviem čempionātā. Arī jaunākais vārtsargs, 16 gadīgs. Jaunākais vārtsargs, 16 gadīgs vārtsargs ir pieteikumā. Bet pieteikumā. Viņš diez vai mēs viņu ieraudzīsim. Bet kur ir tie Itālijas hokejisti, kurus tu esi pirms mača izcēli? Marko Rosa, Kanādā dzimis hokejists, Alpu līgā spēlē, ir spēlējis iepriekš arī Vācijas Dell līgā, arī Alpu līgā, kur viņš spēlē, viņam 30 spēlē. Spēlēs viņu 45 punktu. Arī tur vairākā punktu spēlē ir ļoti laba statistika. Vairākā punktu spēlē ir vairākā punktu spēlē. Kā saka Lauris Dārziņš, arī Āfrikā tas ir punktu spēlē. Cik ir vērts viens bitcoins? Vienu bitcoin. Tieši tā. Stefano Gilati, vēl viens hokejs, ar kuru, starp citu, kopā Rihards Bukarts spēlējis Vācijā, Švēningerā kopā spēlējis vienā klubā. Un tas ir arī hokejs, kurš ir spēlējis kontinentālajā hokeja līgā. Nu, tas ir tāds savu veidu kvalitātes zīmoks. Viņš spēlēja 15-16. Gada sezonā KHL. Spēlētājs, ar kuru noteikti jārēķinās. Nu, tādos klubos tāpat vien tu nenonāc. Tu esi kvalitatīvs hokejs un galgalā tajā sezonā, kad viņš ar Bukartu kopā spēlēja 19. Gadā, Bukarts bija rezultatīvāks. Tas ir svarīgi. Bet, vēl viens spēlētājs ir Daniels Franks, protams, komandas kapteinis, Bolcano spēlē. Nu, Bolcano ir klubs, kas spēlē ISCHL līgā. Nu, attiecīgi, līgu spēlē Austrijas, Itālijas, Ungārijas, Slovākijas, Slovenijas klubi, tāda apvienotā līga, kas kur ir... Kur mēs kā Latvijas hokeja draugi bišķiņ noaugušas, skatāmies uz turieni.
jāiet uzskaties no KHL pozīcijām, bet skaties no Latvijas hokeja vislīgas pozīcijām. Ir divi skata punkti, bet kā Latvijas hokeja nav pārstāv, protams, mēs skatāmies drusciņi no augšas. Bet tā ir laba kvalitatīva līga. Viņiem ir šie spēlētāji, kas spēlē Turbolts Alnau klubs ar tradīcijām. Uz vienas slidas šodien nekas nenotiks. To mēs, protams, zinām. Sportā viss ir iespējams, sportā nekas nav garantēts, sportā viss ir jānopelna. Bet šodien tikai un vienīgi uzvar. Tikai vienīgi uzvar. Un vēlams ar pārliecinošu rezultātu, vēlams ar plus 3, plus 4. Tas ir tas, ko mēs gribam pārliecībā čempionātu turpinājumā, lai nepiezogās tās bažas, kā mēs nospēlējam ar Kazahiem, kā mēs tagad ar Itāļiem, vai varam, ko varam, lai nav tā neticība. Vispār neparādās, jo pēc Kanādas bija eiforija. Tas ir vajadzīgs, to vajag kaut kā mēģināt drusciņus to pusi vilkt, izcīnot pārliecinošu uzvaru. Nederēs tur divu vārdu pārstāst, ka pārliecinošu kārtīgu uzvaru un arī ar spēli, ka mēs ejam uz priekšu kā pirmais numurs un nav bažas par to, ka rekā Itāļa pēkšņi svaigi izskatās. Hokeja draugi, mēs jums atgādinām. Šodien hoķītis sākās agrāk 16:15. Pirmā nosacīta agrā spēle Latvijas izlasē šajā čempionātā pret Itāliju. Tā kā uzkodiņus un dzērienus gatavojam ātrāk, ja virtuvē paši kaut ko taisa. Ja plānojat, ka virtuvītē ir jābūt laicīgāk nekā uz iepriekšējiem mačiem. Vai ne? Jā, es tev nevaru nepiekrist. Tur iebilst nevaru. Un dziļi hokejā būs atkal ar jums kopā nākamajā spēles dienā. Atskatīsimies, kā tad gāja ar Itāļiem un koncentrēsimies uz nākamo pretinieku 27. Datumā pret ASV. Dziļi hokejā tad būs kopā ar jums 11:00, kā jau ierasts. Čau, čau! Šodien par lielu Latviju pret Itāliju. Kļavu latiņu strīdz, prieša spēle bīstam. Visiem jau mais, bet Kanādā rudens. Lavkritis sācies, skaties un mācījās.